dziedātājai Ketijai Tindemārku un dziedātājai Mikam Dukuram top jauns videoklips. VIP TV komandai bija ekskluzīva iespēja ielūkoties aizkulisēs. What is this? Tik pastāsti par projektiem, kas jau ir bijuši un ko jūs vēl plānojat? Mums ir bijis Dvīnas Mūn projekts, tas bija pēdējais tieši vasaras sākumā, ko mēs izlaidījām. Un mēs to aizsūtījām uz BBC Music Video Festivālu un tagad jau gaidām atbildi, kas tur būs, kas tur notiek. Un vēl mēs paspējam safilmēt dokumentālo filmu par This is Russia internet šovu, kas ir riktīgi ļoti populāra Krievijā un Latvijā arī. Un mums būs prezentācija Forum Cinemas septembra beigās, un mēs arī uz Krieviju brauksim to taisīt lielajā zālē kinoteātrī. Un mums taps vēl jaunais klips Music grupai, tas būs arī septembra beigās. Tad tas it kā viss ir tagad no projektiem. Mēs ar citu, jums ir arī jaunas telpas. Pirms tam, kad es atceros, mēs sakojam tam, kā top Dvīnēm videoklips, mēs bijām citā vietā. Tagad viss ir daudz plašāk. Jā, mums tagad ir viens kilometrs studijā. Mēs tagad uz jauno pārvākamies no iepriekšējās vietas. Mums šeit ir daudz labāk, daudz siltāk un var arī taisīt vēl lielākas dekorācijas, lai viss varētu jau tā pavisam forši un smuki sanākt. Tad ir skaidrs, kad notiek videoklipa filmēšana kādai dziesmai. Pēc kā tu saprati, ka notiek video? Paskaties, kas te apkārt visādas dekorācijas un starp citu jau filmēšanas komanda mums visi izstāstīja, kas notiek, ar ko notiek. Skaidrs, kad ar jums notiek. Tad ir jānoskaidro kādai dziesmai. Never let you down. Tagad iztulko, nu zin kā, ir arī cilvēki, kuri nesaprot angliski, nesaprot. Nekad tevi nenometīšu zemē. Nekāds šiks latvisks tulkojums. Jā, ka mūsu stili piestāvētu. Mika un man ļoti patīk tieši mani izpildījums, kā Miks izpildīt dziesmas. Citu, vai bija tā uzreiz viegli piekarīst režisoru idejai, tad filmēšanas komandas idejai par to, par klipu? Nu, tur tas stēls ir tāds diezgan brutāls un īstenībā man neierasts varbūt, jo visu pēdējo laiku ir baigi gājis visas pozitīvi tādi, nu, noti tev ar pozitīvu foru un jādzied liesmās un vēl visādas jādara neierastas lietas, kuras ikdienā parasti nedaru, bet... Jā, es vienmēr piekrītu visām trakām idejām. Andžai, pastāsti par videoklipu ideju. Tā, в общем, идея нашего клипа это вечная любовь. И мы разделяем ребят, ставим на те железные декорации их. Девушка находится на одной стороне туннеля, а парень на другой стороне. Девушку сжимают стены крепко, а парень идёт к ней на помощь. У парня в руках коктейль Молотова, он несёт, вальяжно прикуривает коктейль Молотова, кидает его и всё загорается. Тогда они пытаются быть вместе, идут по направлению друг к другу. Потом мы зажигаем вот те вот большие буковки, и они просто там поют и как бы танцуют, показывают, насколько они харизматичные. Потом мы переносимся в другую локацию, это вот эта вот тоже большая комната, и они разделены стенами. Мик стоит, поет свой куплет, берет горящую бочку, кидает в стену, и он понимает, что он никак не может быть с ней вместе, и только может сломать преграды на своем пути. Ну, в общем, он бежит, пробивает стены, Катя бежит к нему, потом... Они опять поют на фоне всяких решеток, всякой разной и такой брутальной штуки. Мы решили более брутальный стиль уйти, чтобы раскрыть ребят полностью, потому что они поддерживают как раз нас в этом. Ну и в самом конце рушится пол, и они сбегаются друг напротив друга. Мик передает ей амулет вечной любви, и на этом все кончается. Между прочим, много опасностей, огонь и так далее, все рушится. Ну да, много опасностей. Но мы любим опасность. Мне кажется, это круто. У нас будет такие масштабные декорации, куча огня. И действительно, некоторые съемки бывают очень тяжелые, некоторые кадры. Но без труда не вытащишь и рыбку из пруда, ну как так говорится. А цик дэнс, но так филмэшн? Мы собираемся снять это все в 2 дня. Ну то есть это уже второй день, да, сегодня? Второй день съемок сегодня, да. А
Кто еще участвует, респективно, если я говорю о всех валодах? Кто еще, без вас, ir команда? У нас vispār 6-7 человека команда, ir ассистент, у нас есть jaunais mākslinieks, который taisa 3D графику. Viņš ir ļoti, ļoti, ļoti talentīgs cilvēks, un viņš ar mums bija kopā Dvīnas Mūna projektā, un tagad arī piedalās šitētē klipā un piedalīsies visās pašās foršākas projektas, kas būs vēl nākamos mēnešos. Ir videoklipu otrā filmēšanas diena. Kas ir jau bijis grūtākais? Grūtākais, laikam, bija tas, ka nesanāca daudz pagulēt. Un ļoti maz pagulējām, un vajadzēja, pirmā filmēšanas diena bija par 15 stundām, man liekas, kopā, jā. Un tas, ka mēs izmantojam ļoti daudz uguns,